Sociālie pakalpojumi vairāku sabiedrības grupu iekļaušanai sabiedrībai arī cilvēkiem ar garīga rakstura traucējumiem jānodrošina vēl turpmākos 5 gadus, taču šis ir pēdējais gads, kad tam pieejam Eiropas Savienības fondu līdzekļi. Pašvaldības to izdarīt nespēs, tikmēr Labklājības ministrijā uzsver, ar to bija jārēķinās projektu sākot. Turpina Latgales reģionālā televīzija. Deinstitucionalizācijas projekta īstenošanā piedalās 115 pašvaldības no visiem Latvijas reģioniem. 8 gadu laikā tiem bija pieejami aptuveni 90 miljonu eiro no Eiropas Savienības fondu līdzekļiem. Tā rezultātā valstī ievērojami paplašināt sociālo pakalpojumu klāsts, tostarp izveidoti grupu dzīvokļi, dienas aprūpes centri personām ar garīga rakstura traucējumiem, notiek specializētās darbnīcas un tiek sniegti citi pakalpojumi. Puse bija tā saucamā ERAF nauda, iepšu nauda, par ko infrastruktūru var izveidot, remontēt, būvēt no jauna. Un otra puse bija ESF, jeb Eiropas sociālais fonds, kas ir tieši nauda pakalpojumu nodrošināšanai. Runa ir tikai un vienīgi par pašvaldības nodrošinātiem pakalpojumiem. Nākamgad ieviesto pakalpojumu sniegšanai Eiropas Savienības fondu finansējuma vairs nebūs, un tad izdevumi gulsies uz pašvaldību pleciem. Taču daudzās pašvaldībās naudas trūks jau šogad. Visos novados, ne tikai Augšdaugavas novadā, bija runa par to, ka mums nepietiek tos līdzekļu pašvaldībai, lai turpinātu deinstitucionalizācijas projektu tālāk, kā viņš bija iesākts, un ka ir nepieciešama valsts palīdzība. Piemēram, Augšdaugavas novadā DEI projekta gaitā ieviesto sociālo pakalpojumu turpināšanai gadā nepieciešami vairāk nekā 600 tūkstoši eiro. Ja mēs skatāmies, ka pakalpojumi paliek dārgākie, cenas aug un pieprasījums tomēr ir, tad viņi arī varbūt dārgāks pats pakalpojums, tad, protams, šī summa augs un pašvaldība vienkārši nevar pavilkt uz saviem pleciem to. Labklājības ministrijā norāda, pašvaldībām bija jārēķinās, ka šogad Eiropas Savienības fondu finansējums beigsies, bet ieviesto sociālo pakalpojumu pieejamība jānodrošina vēl turpmākos 5 gadus, kā to paredz DEI projekta nosacījumi. Kolēģi pašvaldību pusē ļoti labi zināja, ka tas naudas plūsma no Eiropas tādā veidā beigsies, un ka ir jāplāno, ka tas ir pašvaldību budžetā jāparedz šis finansējums. Ja pašvaldība tik tiešām izdomā tā ļoti tā kategoriski pārtraukšoti pakalpojumi, nu tad ir jārēķinās, ka tā struktūra fondu ieguldītais finansējums jāatmaksā atpakaļ. Šobrīd Labklājības ministrijā arī darbs pie minimālā sociālo pakalpojumu groza izstrādes, kas pašvaldībām būtu atspaids pakalpojumu izdevumu sekšanai. Jāpiebilst, ka iepriekšējā valdība to neapstiprināja. Ieviešot šo te minimālo sociālo pakalpojumu grozu, mēs paredzēsim, ka varētu būt valsts budžeta dotācija pašvaldībām šīte pakalpojumu nodrošināšanai, un tas būtu šis te netiešais atbalsts. Jau tagad ir skaidrs, ka pašvaldībām turpmāk nāksies savos budžetos atvēlēt vairāk finansējuma sociālajai aizsardzībai. Beatrise Jakobsone, Osmas Prukte, Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.